Čau, un lietu mūtu atpakaļ spēlē, kuru atnesīs man 1000 un vienu subscriberu. Tieši tā. Kingdom Hearts, Chain of Memories. Nu ko, palikušas pēdējās divas lokācijas šajā spēlē, draugi. Tā kā jā, mēs varam doties vainu uz Vinnie Pūka pasaulī, kur vispār nav kauju, bet tā ir tā kā vairāk mini-spēļu, mini-gēmu pasaulē. Vai arī mums vēl ir otra izvēle doties uz Hello Bastion, uz pēdējo, nu teiksim tā, Disneja pasauli, kur it kā īsti neskaitās Disneja pasauli, par to es vēl vēlāk parunāšu, bet kopumā jā, tur būs Disneja personāži, un tā ir pēdējā pasaulē, nu, izņemot Vinnie Pūka pasauli, kur kaut kas tas gadīsies, tā kā, nu ko? Es negribu spēlēt šo spēli vēl kāds 10 gadus, tā kā es domāju, ir laiks progresēt tālāk. Ejam īčkot Hello Bastion. Jā, Hello Bastion ir viena no manām mīļākajām lokācijām visā spēlē, draugi, un ir ļoti labs iemesls, kāpēc tas tā ir. Jo mūzika, nu, pagaidām viņa neskan, bet mūzika šajā lokācijā ir vienkārši lieliska. I hear voices, I wonder who it is. Un jā, rekur arī gan briesmonis, gan arī pati skaistulē. Briesmonis nedaudz izskatās kā kaut kāds pāraudzis komisārs Brexis. Nu, pēc kaut kāda liela suņa izskatās. Bet nē, es te jokojos patiesībā. Briesmoņa dizains man ļoti patīk. Man ļoti patīk, kā viņš ir atveidots šajā spēlē. Tā kā, jā. I think something's wrong. Es nezinu, kā Gemini balsi varētu atveidot, bet ņemot vērā, ka viņš ir tāds sienāzīs, nu, kaut ko tādu minimālāku derētu. But Bella, I don't understand. I came here to rescue you. Punktiņš, punktiņš un komatiņš. I didn't ask you to come. Huh? Briesmonis tās. Huh? And it doesn't matter anyway. I'm not going back with you, so you're wasting your time. Have you lost your mind? How can you stay here with that witch? I have nothing more to say. Now leave before Maleficent finds you. Jā, yeah, Maleficent ir kopumā šīs lokācijas galvenais ļaundaris. Tā kā tā. Bella, why? Nē, es tās, ka paraugušo sunī neviens mājās nebaru. Es ņem nedot Scooby snack un tādas lietas, tā kā visai bēdīgs šeit ir. Jā, kurš tad ir īstais briesmonis un kurš tad ir īstā skaistulē? Īstenībā šeit, jā, šajā lokācijā, nu, teiksim tā, lomas ir nedaudz pamainītas. Kā redzam, Bella nav īpaši laimīga redzēt pašu briesmoni. I'm not sure what's going on, but is everything okay? Jā, esmu Sora! Man jābūt balsī tā kā Sonicam, yeah! Don't feel bad, there must be a reason she said those things, pick. Keep your sympathy, no one could ever care for a beast like me. Oh. Ejo, nu, dej, prom. Tu mums tā kā varētu pievienoties, es varētu tevi izsaukt kaujā, varētu visus nogalināt, ne? Sure wish there was something we could do for him. Un jā, draugi, mēs dabūjam Key of Beginnings, un Bungu rīboņa mūzika. Paklausieties šito mūziku. Mūzika ir vienkārši lieliska. Yeah, Hello Bastion! Un jā, kā redzamā, es te vienkārši, jā, biju nedaudz
sabies tikko īstībā, jo es negribu, lai man uzbruk monstri, jo man nav galīgi deks uztaisīs. Bet jā, ko es gribēju pateikt, ka mūzika ir vienkārši lieliski šajā lokācijā, viņa tiešām vēsta par episkumu, par spēles noslēgumu, un tiešām tā arī ir, draugi, spēles noslēgums nav vairs aiz kalniem, tā kā, nu, teiksim tā, drīz mēs pabeigsim spēli, bet no otras puses, ja mēs tā padomājam, drīz mēs vēl it kā arī nepabeigsim spēli, nu, ņemot vērā, kā es visas lietas daru, jā, un tā, kas te visu izpētu. Bet jā, kad redzam, kārta ir visai palielā, un šodien šīs epizodes laikā man ir plāns iziet pa šo tak visu gaitanīti, vienkārši uz priekšu. Es domāju, es pārāk daudz necīnīšu šodien, es dabūšu arī divas godalgas, kuras te var dabūt. Šeit ir divas Bounty Room, kurās ir godalgas, tāpat kā divās iepriekšējās lokācijās, kur mēs bijām dabūjuši arī divas godalgas tajās lokācijās. Un jā, paliks vēl trīs istabas, kurās es domāju, es pacīnīšos. Kā viss ir visai smagas šajā lokācijā, tā kā vajadzēs jā, uzmanīties. Uz Key of Beginnings, kura ir šeit, man liekas šeit, es vēl neiešu, es to izdarīšu nākamajā lokācijā, kā arī nākamajā lokācijā, nevis lokācijā, bet nākamajā sērijā. Kā arī nākamajā sērijā es arī došos ne tikai uz Key of Beginnings, bet arī uz Key of Guidance. Tā kā tā. Bet jā, draugi, esam Hello Bastion, un jā, es domāju, es uzfrišināšu savu deku, un tad arī es atgriezīšos. Ar tagad es domāju, tagad. Tieši tagad, tūlīt, pēc vienas sekundes. 3, 2, 1. Ok, draugi, jā, un esam atpakaļ, esam beidzot uztaisījis savu deku. Kā redzam, pirmā šīta iedaļa no trijām kārtīm ir visai dīvaina. Viņa ir veltīta tam Warpinator slītam, ko mēs bijām dabūjuši, un jā, es tagad vēlos jums viņu parādīt. Slīts visai bezjēdzīgs, tā kā, jā, Warpinators, kā aligators, bet ziniet, šajā gadījumā aligators ir daudz draudīgāks, ne, tiešām Warpinator, ja šitais slīts ir visai bezjēdzīgs, vienkārši vienā kaujā parādīšu, pēc tam likšu šeit kaut ko citu. Ja kopumā šitā pirmā sadaļa ir vienkārši atvēlēta šai epizodei, kad es parādīšu jums daudz dažādas slīts, tā kā tiklīdz jums kaut kādu vienu slītu parādu, es pēc tam pamainu uz kaut ko citu, ko es vēl neesmu rādījis, un tādā garā. Tā, un jā, nākamā sadaļa šeit no šīm trijām kārtīm ir veltīta mūsu mīļajam Ars Arcanum slītam. Pēc tam šeit ir klaus uzlikts. Šeit trīs piecinieki, tas ir atvēlēts Blitz slītam. Šeit atkal klauts, divas uzplūdošā maģija. Pēc tam trīs astotnieki Strike Rate slītam. Atkal klauts, atkal trīs piecinieki vēl vienam Blitziņam. Šeit rā-rā-rā Simba! Un šeit vēl viena dzīves uzvildošā maģija, jā, karazdā, es mīlis divas dzīves uzvildošās maģijas, jo monstri ir visai crazy šajā lokācijā, ne, bet tiešām, jā, šeit ir Genie Jafar, lai mums nesalūstu mūsu uzbrukušās kārtis, šeit Trickmaster, lai gadījumā, ja pretnieki mūs salauš, mēs spētu pazemināt viņu kāršu vērtības, kā arī šeit es uzliku Ursulu, jo, nu, teiksim tā, viens pretinieks, viņš ļoti, ļoti mīl spēlēties ar maģiju, jā, un kopumā, lai mums mazāk maģija atņemtu, es šeit uzliku katram gadījumam Ursulu. Un tas citu, draugi, karot pamanījāt, es te neaizraujos ne ar kaut kādiem Blizzard Raid, Fire Raid, Thunder Raid, es varētu jautāt, ka pēc, bet lieta tāda, ka tas pats pretinieks, kas laidīs maģiju, viņš ir stiprs pret visiem elementāliem uzbrukumiem. Gan pret uguni, gan pret ledu, gan arī pret elektrību, tā kā es vienkārši, jā, neiesaku ar to maģiju šeit aizrauties. Bet mums ir, jā, tas Strike Rate, kurš darbojas līdzīgi. Un jā, ar citu vēl viena lieta, ka redzatā šitās te, ir Kingdom Key. Pati pirmā uzbrukošā kārta spēlē, es varētu padomāt, kāpēc es par viņu vēl lietoju, vai ne? Pati pirmā kārta mēs jau tik daudz visu kaut ko bijām dabūjuši. Bet lieta tāda, ka ar šitajām pirmajām kārtiem, viņas nav nemaz tik sliktas patiesībā, viņas ir viduvējas pēc stipruma, bet vissvarīgākā lieta ir tāda, kāpēc es viņas lieku, ka viņas maksā, man tā liekas, vismazāk no visām uzbrukošajām kārtiem, kopumā vismazāku CP daudzumu. Tā kā redzat, mūsu CP daudzums ir visai limitēts, ja? Nu viņš palielinās, kad mēs uzkačām levels, bet tik un tā mums visai limitēts daudzums ar tām kārtīm, ko mēs varam likt, tāpēc es arī lieku tos Kingdom Key, jo vienkārši viņas ir, nu, netik ļoti dārgas, viņas ir lētākas, tā kā tā. Tā kā jā, pagaidām šis deks tālūk izskatās, nu ko,
Es domāju, beidzot ir laiks sākt spēlēt spēli, ne? Pietiks jau tur runāt. Ok, mazais melnais puņķītīs. Pirmais. Wow! Ok, parādīsim Warpinator. Tiešām spēlē! Nevar būt! Es neticu savām acīm, tas tiešām bija darbojies. Jā, parasti Warpinator nestrādā, bet kā redzat šajā gadījumā viņš nostrādā. Jā, kopumā ir tā, ka mēs lietojam Warpinator. Black Room. Ir neliela iespējamība, ka mēs spējam nogalināt pretinieku momentāli. Kopumā viņš uzreiz pazūda, kā jūs redzējāt. Arī tagad nostrādāja, nice! Ok, jā, izskatās, ka Lēdija Laime šodien man rāda nevis savu pakaļu, bet gan krūtis beidzot. Tā kā jā, kad redzam Warpinator, es domāju, ka viņš galīgi nav labs līdz, ka viņš nestrādās, kā jau parasti. Šajās Final Fantasy spēlēs RPG, no kādi tāda tipa uzbrukumi īsti labi nestrādā, bet tā... Izrādījās viss nedaudz savādāk. Ok. Esmu visai pārsteigts, vai kā redzam šeit... daži no pretniekiem jau ir tādi paši, kurus mēs redzējām. Piemēram, šitie melnie sīpoli, kā arī mazie melnie puņķīši. Bet, ir tie tādi tā kā magi, burvji, kuri arī ir vāji, nevis vāji, bet stipri pret visu elementālo maģiju, kā arī paši. Mīl laist viskaut kādu citu elementālo maģiju, tā kā jā, no viņiem derētu uzmanīties. Ziniet, es to Warpinator, viņš tā kā bija foršs un tā, jā, es biju baigi izbrīdījis, ka viņš darbojies, bet tā... Es gribu parādīt kaut ko citu. Tā, es gribu parādīt tos... Homing Fira un Homing Blizzara. Jā, tātad, Homing Fira pirmo. Aero... Ok, mums ir Aero, šito izņemsim. Tā, ātri, tā, aero, uguns, pievienosim ātri uguni. Un, ko tur vēl vajadzēja? Jebkurā maģiskā kārts, okei. Okay. Jā, man te pierakstiņos vienkārši pierakstīs, lai es nečakarētos visādos menu. Okei, okay, es un tā jau čakarējos menu, bet lai es nečakarētos visos šajos menu vēl vairāk. Un jā, tas pirmais pretinieks, ko mēs ar Warpinator sleitu nogalinājām, tas bija tās pretinieks ar vairogu, jo atcerties. Ok, Homing Fira. Jā, Homing Fira kopumā darbojas līdzīgi kā Fira. Kopumā, kad mēs stokojam vienkārši divas uguns maģijas, bet lieta tāda, vienīga atšķirība ir tāda, ka Homing Fira, viņa, kā jau nosaukums pats vēsta priekšā, viņa tēmē automātiski uz tuvāko pretnieku, tā kā tāds darbojās. Un Homing Blizzara arī līdzīgi darbojās, tikai vienkārši elements cits. Tā kā jā. Jā, šitie te lielie resnie puncīši, jā, tikai tādi bruņveidīgāki jau, kuri parādās šajā lokācijā, viņi patiesībā uz viņiem... Īstenībā nedarbojas uzbrukumi un maģija. Kad mēs viņu sitam, stāvot viņiem priekšā, tur, kur viņu vairogs. Sonic Blade, kā tas tagad jās, interesanti. Ok. Tā kā jā, tas ir tas, ko derētu par tiem Defender pretiniekiem zināt. Par tiem pretiniekiem ar tiem vairogiem. Kaut ļoti, ļoti dīvaina lokācija, ziniet, man tāda sajūta, ka es esmu kaut kādā, es nezinu, baznīcā. Baznīcā, kur kaut kādas problēmas ar kanalizāciju, jo kaut kādas trubas apkārt arī, jā, redzam, reka. Nav eiro remonts un tā, nav budžets. Ziniet, šito medūziņu jāpiebeidz beidzot. Donald! Nu? Ok. Jā, kā redzam, visāds trubas apkārt, vispār eiro remonts nav. Jā, patiesībā šī lokācija Hello Bastion, kā jau teicu, viņa nav īsti saistīta ar skaistuli un briesmoni, bet sižetiski vispār Kingdom Hearts universā Hello Bastion ir ļoti, ļoti svarīga lokācija, ļoti daudz kas svarīgs bija noticis tieši iekš Hello Bastion. Jūktās visas vērtības šeit, kamēr runāja, okei. Tā kā jā, Hello Bastion kopumā viņa ir tāda tā kā puspabeigta
nu, šajā timelainā, teiksim tā, ja? Tā kā, Eero remonts vēl šeit nav atceļojis, teiksim tā. Bet jā, kopumā šo lokāciju viņu pārvalda tā Maleficent, par ko mēs jau bijām nedaudz runājuši pašā sākumā, šis lokācijas sākumā. Un jā, kopumā stāsta ziņā, Hello Bastion ir tā lokācija, no kurienes cēlušies visi Final Fantasy personāži. Tā kā tā. Otrajā Kingdom Hearts daļā notika ļoti, ļoti interesantas lietas ar šo lokāciju. Kopumā šeit mūsu varoņi cīnījās ar 1000 Heartless! Tieši tā, ar veselu 1000 Heartless ārprāts. Bet jā, tā konkrēta sīka mūs, es īsti nezinu, kas vispār notiek šajā lokācijā un tā, jo, nu kā jau es jums vairākas reizes teicu, es neesmu spēlējis ne pirmo Kingdom Hearts, ne arī otro. Tā kā jā. Kas kaut kāda pirts? Kas tāds ir? Ziniet, es tā aizmirsu. Ojojojojoj. Uķīši, okei. Jā, es gribēju Homing Firu pamainīt uz Homing Blizzaru. This is it. Jā, šitie ir vēl viens jauns pretinieks, kas šeit ir. Kā redzam, pūķis, kurš izskatās ļoti, ļoti forši, bet nezin kāpēc. Negrib izpaust savu pilno potenciālu, negrib lietot kaut kādus fire breath, ja, kaut kādus elpas uzbrukumus ar uguns elpām, negrib aizrauties, un nezin kāpēc vienkārši spārdās ar kājām. Tas tā kaut kā baigi bija dīvai. Ujujujujuj, nelauz mani. Jā, kā redzat, pretinieki piloto visai augstas vērtības kārtis, tā kā tāpēc arī es šeit ieliku divus heal. Lai mums netrūkst tās dzīvības. Hē! Okay, nice. Tā kā tā. Redzam, mēs saņemam jaunu kārti ar nosaukumu Black Room, par ko es nedaudz vēlāk parunāšu. Mums bija White Room, ko mēs bijām dabūjuši, ja es pareizi atceros. Bet jā, tagad mēs arī dabūjām Black Room. Tā, pamainīsim šeit uz Blizzard. Jā, vienkārši Fire vietā uzliekam Blizzard. Un jā, pēc tam es šeit, man liekas, pārslēgšos uz nākamajiem slītiem, ko es dabūšu šajā lokācijā. Un pēc tam es pārslēgšos uz Tornado, jo tie magi, tie burvji ar tām muļķīgajām cepurēm, viņi ir stipri pret visu elementālo maģiju izņemot vēju. Tā kā tā. Tā, es domāju, pacienamies vēl, ko tādu pielieto, viens un uz augšu, tā, Sleeping Darkness, lai viņi varbūt tur nedaudz paguļ, kāpēc gan ne, nu pastāvies uz šito lokāciju, kas tāds ir, reigojas kaut kādas kanalizācijas trūbas, vai, tiešām, bet jā, man kopumā patīk šī lokācija, kā jau teicu, viena no manām mīļākajām lokācijām spēlē. Ļoti, ļoti piesaista ar visu savu episkumu un tādām lietām. Ars Orkenum, Sora, tu tur vienkārši spārdi vēju. Un Klauds arī to pašu dara, okei. Okay. Uzbruk vienkārši gaisa, kāpēc gan ne. Bet ziniet, mums te nav treniņš, mums te jāsit pretnieki. Jo šie pretnieki visai spēcīgi, ziniet. Pat īstenībā man īstenībā likās, ka viņi būs daudz spēcīgāki. Varbūt esmu nedaudz jau pārkačājies, nezinu. Tā, un jā. Tā, nē, Blitz. Ok, un jā. Rā, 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 Simba. Ok. Tā, un vajag man to dzīvību, vai varbūt Goofy, jā. Goofy, come on! Ok, nice. Jā, kaujas aizģemā kādu zināmu laiku patiesībā. Kā nebija ar to visai rēķinājies. Ok, pārlādējam. Un varētu to... Jā, tas pat nav... jā, nepareizā kombinācija.
Nu nekas nedaudz pamainīšu. Ziniet, es šo spēli esmu neesmu spēlējis kādu laiku, tā kā es nedaudz apjucis. Gatavi būt apjucis tik ļoti episkajā lokācijā! Bet, nu, gadās. Okei, nekas nesanāk. Kaut kā man jūk tās vērtības. Jā, es kaut kā visu laiku cenšos stokot, bet es aizmirstu, ka man pa vidu ir gan Clouds, gan arī Simba, gan arī kaut kādas dzīvības uzpildošās maģijas. Piemēram, tagad redziet, tur Simba ir pa vidu. Nekas arī nesanāk. Tā kā tā. Tā, pagaidiet. Review decks. Jā, man bija... Lai gan? Pāga. Arrow Blizzard. Un Blizzard. Ne? Nu, okei, pamēģināšu vēlreiz. Ir jābūt pareizē. Tā. Jā, re, kur ir Homing Blizzara? Jā, kad redzamā... Piemēram, es biju pilotojis šo Homing Blizzara uz šitiem magiem. Tur parādījies tas Recover, kopumā tas viņiem uzpilda dzīvību. Tā kā jā, ar elementālo maģiju. Šeit labāk neaizrauties. Okei, drakoni! Ziniet, visai... Dīvaini drakoni tiešām. Jūs esat pūķi, jā? Jums jādara tas, kas pūķiem pieklājās. Un... Ne šito! Kaut ko citu! Okei. Tā, es biju stokojis to Simbu. Ziniet, kamēr es neesmu spēlējis šo spēli kādu laiku, šis spēlās man sāk kļūt nedaudz grūta. Nē, nopietni. Kā pagājušajās reizēs, es kā zināju, ko darīt, bet tagad esmu nedaudz apjūtis, kad man jūtās visas kombinācijas. Shock Impact. Yeah! Sora vienkārši paspēlējās ar savu beisbolu noju un iest pa mutu. Tieši tā. Tā, es pat nezinu, vai es vispār spēšu tikt galā ar visu to koridoriņu, kur man bija ieplānots šodien toties, draugi. Ņemot vērā, cik ilgu laiku kaujas aizņem. Bet nu skatīsimies tiešām. Kā sanāks. Tā, pārlādējam. Nu ko, varētu... Kad es šito uzlaistu? Tikai okay, bizarre. Tā, Black Room. Un... Jā, es domāju, šeit es izņemšu šito te. Tā, un pamainīšu. Lai gan es pat nemainīšu vēl pagaidām, es domāju. Jā, nemainīšu. Vienkārši atstāšu šeit tā... tukšumu, jo... pasīnīšu šito pēdējo monstriņu. Nedaudz pasitīšu sienas, lai izdemolētu šeit vēl visu vēl vairāk, kāpēc gan nē. Un nogunāšu to pēdējo monstriņu. Es domāju, tas arī būs viss šodienai, draugi, jo... nebiju rēķinājies ar tik garām kaujām. Tā kā jā. Okei. Okay. Un tad nākamajā sērijā es atvēršu Bounty Room istabu, kur mēs dabūsim vēl vienu sleitu. Es domāju, vesels divus sleitus mēs dabūsim nākamajā sērijā. Kā arī izpētīsim, es nezinu, vai izpētīsim Key of Guidance, bet Key of Beginnings, es domāju, noteikti izpētīsim. Tikai tā. Okei, un... Yes, Clouds. Nice. Ei. Sīpoli neēd mani, lūdzu. Man tevi jāēd. Lai gan ziniet, draugi, es man liekas jums kaut kad jau esmu stāstījis, vai ne, ka... Man ļoti, ļoti nepatīk sīpoli. Lai gan... cepti sīpoli tik ļoti melni, kā šie, īstenībā derēs. Okei. Tā. Jā, pirms pabeigšanas es gribēju vēl iečekot nedaudz kaut ko steirus, vai mums ir kaut kas jauns? Nope. Un journal. Card index. Nice. Enemy cards, jā, dabūjām melnā sīpola kārti, kāpēc gan nē? Pievienošu savai kulinārijas grāmatiņai.
Dark Ball, a card blind, hide the cards you hold from hostile eyes. Jā, šī kārts ir vairāk svarīga multiplayer režīmā, ko mēs atvērsim pēc tam. Nu, ir tā, ka mēs izmantojam šo kārti, tad vienkārši pretinieks neredzēs mūsu kārtis, ko mēs spējam pielietot. Kopumā viņš neredzēs mūsu deku. Nu, kā piemēram, tagad kaujās jūs redzat, kad Sora... Nu, mēs redzam viņa kārtis, ko viņš spēja pielietot, ja viņas tur tā kā rotē apakšā kreisajā stūrītī, bet tā, ar šo kārtī pretinieks to nespēs redzēt kopumā. Un tas ilgst, jā, trīs pārlādes laikus. Jā, tas īstenībā ļoti labi, ka es dabūju šo kārti, jo man nevajadzēs viņu meklēt pēc tam. Jā, es jau biju izmeklējies, man tā liekas, pagājušajā epizodē, tā kā man jau pietika kādam laikam. Tā, un map cards. Black room. Jā, mums bija white room, un tagad mums ir black room. A room where only black funguses appear, but what happens when you defeat one? Jā, kopumā mums bija white room, ko mēs bijām dabūjuši. To mēs arī īsti nezinām, ko tā dara. Kopumā tur parādās baltas sēnes, bet šeit parādās melnas sēnes. Tā kā, jā, kas tieši notiek, kad mēs vienu nogalinām? Nu, to mēs vēl nezinām, bet uzzināsim nedaudz vēlāk. Es domāju, es parādīšu, kā darbojas šīs kārtas, gan White Room, gan Black Room, kad es pabeigšu visu šo Hello Bastion. Bet jā, kas īsti notiek, kad mēs nogalinām šīs sēnes? Vai mums rādīsies vēl vairāk halucinācijas, vēl vairāk gļuki? Nu, jā, to mēs noskaidrosim vēlāk. Tā kā jā, draugi, paga. Heartless, jā, pilns ar jauniem pretniekiem taču. Jā, kopumā šajā lokācijā mēs varam tikai tikties ar trijiem, ar Defender, ar šitiem lielajiem resnajiem bruņveidīgajiem puncīšiem, kuri spēja aizsargāties pret visa veida uzbrukumiem, gan pret parastajiem fiziskajiem, gan arī pret maģiskajiem. Kā arī, jā, spēja pielietot Fighter maģiju. Tā kā tā. Jā, viņš arī spēja pielietot visai augstas vērtības kārtas, tā kā... Nu, šī čalīša derētu uzmanīties. Tā, jā, rekur arī mūsu... kastrētie pūķi, kuriem tika kastrēta viņu elpa, kur viņu vienkārši nepielieto, nezinu, kāpēc vienkārši tikai spārdās ar savām kājām. Tā kā, jā. Bet viņi tādi nav pārāk interesanti. Dizains ir interesants, bet tas arī ir viss, kas viņiem ir interesants kopumā. Es nezinu, kāpēc viņi spārdās. Tā, un jā, rekur arī mūsu burvji magi, kurijā ir stipri pret visa veida elementālo maģiju, izņemot vēju, kā arī pats pielieto visu trīs elementu maģijas, gan ugunī, gan zibenī, gan arī ledu. Tā kā jā. Tā, un jā, tas arī ir viss šodienai, draugi, tā kā jā, nākošreiz mēs dosimies tālāk. Un jā, paldies par skatīšanos. Čau, čau!